Nākamā izstāde, mākslē vajag telpu vasaras mājā, ir plānota Andra Eglīša ar nosaukumu draugam paziņas. Andris Eglītis ir viens no tiem autoriem, kurš viss ciešāk ir sadarbojies ar Andru Grīnbergu, nu, teiksim, tā savas karjeras sākuma posmā. Sākotnējā ideja ir transformējusies, tāpēc, nu, tā ir it kā intriga priekš skatītājiem, kas tur būs un kā tas viss izskatīsies. Nu, savulaik tas tev bija eksperiments, šī glāzmu sērija. Un tagad tas ir eksperiments, mākslē vajag telpu. Tātad izstādē būs darba cikls Radi draugi paziņas, kas ir portretu sērija, kur tapa pirms gadiem 11. 2006. Gadā. Tas bija kā tāds gleznieciskas kartotēkas. Gleznieciskas kartotēkas veidošana no maniem kādiem draugiem paziņām. Es aicināju cilvēkus uz darbnīcu, gleznojot uz viņu portretus vienu seansu laikā. Cik tas aizņēma. Un to laikam es tagad saprotu, ka jau man no paša sākuma, bet vienā brīdī bija tā sajūta, ka tie darbi top, kur viņu slikti īsti nav skaidrs, bet gan jau viņu laiks kaut kad pienāks. Un tagad Dievu uzaicināja man piedalīties šajā izstāžu ciklā. Sākumā bija doma par kaut ko citas darbas likt un darīt. Mums var patikt tā pirmā doma arī ļoti. Jā, es sapratu, ka tā telpa ir galīgi nepiemērota par tām pārējai sērijai. Tad ir kā izeja no situācijas likās, pēkšņi man ienāca prātā, bet varbūt beidzot ir jāizliek portretu sēriju. Tagad es esmu ļoti priecīgs. Man liekas, ka tā ir labais pavērsiens, ka tas ir noticis tā. Man liekas, ka mēs šobrīd liekas, ka tas īstais veids, kā tie darbi beidzot var nostrādāt, ņemot vērā to saistību ar Andri un saistību to izstādes formātu. Man liekas, ka viņi darbojās beidzot. Nu, vispār tas ir liels eksperiments vai izaicinājums man personīgi vienā ziņā, jo man interesē, kā tas būs, vai tad, kad tie darbi tagad tiks izlikti visi kopā beidzot, nu, kad kā tas skatītājs tajā telpā jutīsies, jo tur ir tik daudz tās personiskās enerģijas starp tevi un katru no tiem portretiem. Ka tā man liekas tā mana iekšējā intriga par to, kā tas būs, bet vēl mēs to nezinām. Jā, bet nu, tieši tādā arī kontekstā man liekas ļoti tā izstāde ir adekvāta, jo nu, tas, ko es šobrīd, ar ko nodarbojos strādā, ir kaut kādi cita veidi tie meklējumi un tieši saistībā ar Grīnbergu. Viņam ir raksturīgi, ka vienmēr ir tā personīgā iesaistītība, personīgo attiecību un emociju klātbūtne. Un tādā ziņā, man liekas, šis darba cikls arī ir kā vistuvākais un atbilstošākais. Nu, ja mēs runājam par to, ka tas ir kaut kādā veidā jābūt saistītam ar Andru Grīnbergu. Es domāju, ja es būtu kaut ko citu līdzis, tad tā saistība būtu mazā. Tas sākuma punkts, par kuru noteikti ir jāsaka, par ko, sakarā ar ko arī būs speciāls pasākums, ir par šo te abu Andru sadarbības laiku, jo Andris Eglīts ir gan fotografējis un bijis līdzdalībnieks virknē Andra Grīnbergu darbu, fotodarbu, bet droši vien, ka ne
nu, divas virsotnes droši vien tajā jūsu sadarbībā ir, kaut arī tur nav neviena nevirsotņa, bet no divas virsotnes es teiktu, ka viens ir satiktie pazaudātie un tie, kas paliek, nu, kas ir kaut kādā ziņā, nu, tāds kredo darbs Grīnberga Daiļradē manā uzturē. Un, protams, kā otrā filma, pašportrets testaments, kur Andris Eglītis ir gan dalībnieks, gan arī operators. Nu, respektīvi, arī tas tehniskais izpildītājs tam darbam. Par to tehnisko izpildījumu tā filma ir vienkārši drausmīga. Tu ko? Nē, tādā ziņā, nu, ka Grīnbergam jau ir pilnīgi neinteresē tehniskās detaļas kaut kādas. Tā pirmā filma bija tapusi izvogot kino kameru no kino studijas un kaut kādās fragmentās. Un tagad viņš arī, kā teica, ne, nu, kaut kādu mājas VHS kameriņu filmu filmēt īsti nav novienu, bet jau nē, davai mācā, tad es man kaut kā sava drauga aizņēmos to rokas kamerī. Pilnīgi pikseļaini un tādu tapu tā otrā filma. Nu jā, bet tās otrās filmas tapšanā vienkārši bija ļoti daudz. Varētu pat teikt, nu, ka nerimstoša performanču virkne. Nu, ja satiktie pazaudētie, nu, tā performance tika tomēr drusku pieklusināta, tāpēc, ka, nu, tas cilvēks, kurš bija tās konkrētās dienas varons, nu, kaut kā izvirzījās priekšplānā un noteica to noskaņu un toni tam pasākumam, tad filmas gadījumā, nu, ka tā filma patiesībā sastāv no bezgalīgi daudziem stāstiem, kuri it kā tā nejaušā veidā tajā filmā tikai tā pieskarās. Un nu, ne es, ne tu nedabūsim redzēt to filmu, nu, nezinot, tāpēc, ka mēs tur esam bijuši klāt. Līdz ar to, nu, tā kā, piemēram, tā kā es redzu kaut kādu epizodu, kas tur ir iekļauta filmā, es uzreiz redzu gar acīm visu to, kas notika, lai, nu, no kura ir tikai tā viena epizode, tas varbūt viens kadrs tikai palicis. Bet tev ir vēl vairāk, jo tu filmē visu, jo, nu, es vienalga biju arī drusku distancē un, nu, tikai kaut kādos tajos brīžos pieskāros, ja? Bet tu esi bijis visu laiklā, tā kā es domāju, ka tev tur varētu būt vēl krāšņāka tā sajūta buķeta. Nu, šī izstāde būs ļoti līdzīga faktiski Grīnberga otrajai filmai, tāpēc, ka šeit arī, nu, faktiski skatītājs, kad atnāks, viņš redzēs tikai, nu, tikai tādu vienu saskarsmes kadru, nu, no daudziem saskarsmes mirkļiem, kur faktiski, nu, protams, aizkadrā nebija performances, nu, tad cilvēki nāc un pauzēja, bet tomēr tur ir kaut kādi atsevišķi stāsti, nu, tev, starp tevi un katru no tiem cilvēkiem. Jā, nu, bet es laikam saprotu, ka tas arī man ir tas, kas patīk šobrīd tajos portretos, ka ir jau pietiekoši tā laika distance un ka tā brīža kaut kāda tās attiecības un sajūtas, ja tu vari mazliet no malas novērot un tā kā tik ļoti vairs neidentificēties ar viņām. Tur ir, bet šo laikā arī no malas viņiem sāk darboties. Un